Atceramies, ka iepriekšējās divas reizes mēs vēlēšanās uzvarējām. Tā arī no šī viedokļa vienam pārsteigumam nevajadzētu būt. Eiropas parlamenta vēlēšanu kampaņas noslēgumu jaunās vienotības birojā sanākušie partijas biedri atzīmēja priecīgā noskaņojumā. Pēdējos mēnešos padilusī partijas popularitāte pēdējā aptaujā pirms vēlēšanām sāka atjaunoties. Taču jaunā vienotība joprojām iepalika aiz Nacionālās apvienības. Tādēļ saraksta līdere Valda Dombrovska vēlēšana dienā izteiktā cerība par uzvaru neizklausījās diez ko pamatota, nemaz nerunājot par citu kandidātu tēmēšanu pat uz trijām vietām Briselē. Pirmkārt, tas ir jaunās vienotības mērķis, ar to mēs šo ilgo un garo kampaņu sākām. Trīs vietas, tas nozīmē, ka divas noteikti. Uz jaunās vienotības reitingu šogad iespaidu noteikti atstāja divi skandāli. Bijušā premjera Krišjāņa Kariņa dārgie lidojumi un bijušā partijas biedra Normunda Orleāna izteikumi par iespējamām aploksņalgām jaunās vienotības birojā. Pēdējo partijā uzskata par labi režisētu melno kampaņu. Tas patiešām noņēma kaut kādu spēku, bet es uzskatu, ka jaunā vienotība ir izturējusi šo ārkārtīgi spēcīgo spiedienu, ir saglabājusi pašcieņu, ir saglabājusi stāju un ticību sev, un es ceru, ka mūsu vēlētājs to novērtēs. Jāatzīmē, ka par partijas finansēm korupcijas novēršanas un apkarošanas birojas sāka pārbaudi, bet lidojumu organizēšana izmeklē krimināla procesā. Vakara gaitām jaunās vienotības optimisms pieauga. Pirmās neoficiālās ziņas no iecirkņiem tomēr signalizēja, ka atsevišķās vietās viņiem izdevies apsteigt aptauju līderus Nacionālo apvienību. Svētdien jau konkrētāk, saskaņā ar neoficiālu informāciju, iezīmējās jaunās vienotības un nacionāļu līderu pozīcijas. Attiecīgi katra varētu dabūt pa divām vietām Eiroparlamentā. Ja runā konkrēti par vienotības rezultātiem, jā, man tas ir pārsteigums, jā, bet to var izskaidrot. Politologs uzskata, ka neapšaubāms vilcējs jaunās vienotības kampaņā bija Eirokomisārs Dombrovskis. Tomēr arī pārējā komanda, viņaprāt, bija gana spēcīga un spēja pārliecināt vēlētājus aiziet nobalsot. Man liekas, no visām tām partijām astoņām, kas bija priekšgalā, manuprāt, tieši vienotībai savā ziņā ir vislabāk organizētais elektorāts, jā, stabilais elektorāts, tas kodola elektorāts. Jā, un es to nosauktu kā, varētu teikt, tādu pro-eiropeiski orientētu birokrātija lielā mērā, ne tikai, protams. Jaunai vienotībai labais starts Eiropas parlamenta vēlēšanās dod labākas kārtas rokās pirms sēšanās pie sarunu galda ar koalīcijas partneriem par nākamo eirokomisāru. Uz šo amatu pretendē esošais Eiropas komisijas priekšsādātājs izpildu vietnieks saraksta pirmais numurs Valdis Dombrovskis. Taču progresīvi ir apšaubījuši vienotības līdzšanajās monopola tiesības uz šo portfeli, un arī Zaļo un Zemnieku Savienību kongresā Eirokomisāra amatam izvirzīja ekonomikas ministru Viktoru Valaini. Šajā gadījumā mēs uzticamies premjerai. Es domāju, ka mums būs arī sarunas par šo tēmu. Es domāju, ka tas būtu, protams, tikai normāli un saprātīgi, ja, protams, koalīcijā mēs runātu par to. Protams, ka mēs arī gaidīsim no premjeras to pirmo soli un to redzējumu un to skatījumu, bet es domāju, ka visticamāk tāda saruna būs. Ministru prezidenta Evika Siliņa vēlēšana naktī vēl nesteidz nosaukt, kuru virzīs kā nākamo eirokomisāru no Latvijas. Līdz šim un vienmēr tas ir premjera izvirzīts kandidāts, kuru var, protams, arī apspriest koalīcijā, un tā kā mēs esam gana koleģiāli koalīcijas noteikti arī darīšu. Siliņi gan diezgan skaidri norādīja, ka komisāram jābūt tādam, kuram nav vajadzīgs laiks, lai iestrādātos, noprotams, ka par priekšrocību viņu uzskata piederība Eiropas Tautas partiju grupai, kurā ietilpst jaunā vienotība. Man ir svarīgi, lai mūsu pārstāvētu cilvēks, kas var Latvijas intereses pārstāvēt tiešām labi, kas ir cienīts arī citu kolēģu vidū, viņam noteikti jābūt būt tikpat labam kā Valdim Dombrovskim. Jau vēlēšanu kampaņas laikā oponenti pārmet jaunajai vienotībai vēlētāju maldināšanu, jo sarakst pirmais numurs Dombrovskis visdrīzāk Eiroparlamentā nestrādās, bet kļūs par komisāru bloku izpildvarā. Uz to arī vēlēšanu naktī norādīja Nacionālās apvienības līderis. Nacionālās apvienības ieskatā kārtība, kad premjers un valdība izvirza komisāru, pat par sevi kārtība varētu būt pieņemama. Tas, kas mums šķiet būtiski šajā situācijā, ja vienotībai bija skaidrs un tā, faktiski zināja, kas būs nākamais kandidāts neatkarīgi no vēlēšanu rezultāta, tad iespējams nevajadzēja
iespējams, es saku, jo mēs nezinām, kāds būs lēmums mānīt vēlētājus un teikt, ka Valdis Dombrovskis grasās būt Eiropas parlamenta deputāts. Jāatgādina, ka pērn rudenī jaunajā vienotībā par komisāru amatu bija saraksta līderu Dombrovska un Kariņa neformāla sāncensība. Taču tagad par Kariņu vēl ir jautājums, vai vēlētāji nebūs viņu pamatīgi strīpojuši vēlēšanu biļetenos. Vēlēšana naktī partijas birojā Kariņš tā arī neieradās, bet balsošanas dienā īpaši to komentēt negribēja. Man interesē darbs valsts labad. Kā vēlētāji šodien lems, tā arī būs. Kā pēdējos 6 mēnešus pa mani runāts, tai skaitā ārkārtīgi aplami. Nu, tas droši būs vēstulniekiem, ko konstatēt. Es skatos optimistiski uz priekšu. Matijs Sarnicāns, Normunds Pavlovskis, Ingus Graudiņš, Latvijas televīzija.